Re! Viss ēters ir te! Katrs zina, ka cilvēkam, kurš nokļuvis nelaimē, tajā skaitā ceļu satiksmes negadījumā, ir jāsniedz palīdzība. Jau mazāk cilvēku zina, kā precīzi tā jāsniedz, bet iespējams vēl mazāk skaits to spēj patiešām izdarīt praksē. Un tāpēc nekad nav par sliktu atsveidzināt pirmās palīdzības sniegšanas iemaņas, un to pašlaik modina darīt Latvijas automoto biedrība, kas sadarbībā ar Latvijas Sarkano krustu rīko īpašu izglītojošu akciju. Par pirmo palīdzību, ko mēs katrs varam sniegt, iespējams kādam izglābjot dzīvību, šorīt mēs runāsim plašāk un ne tikai runāsim, arī apskatīsim piemērus. Mūsu viesi būs Latvijas automoto biedrības prezidents Jūris Zvirbulis un arī dzeno Sarkanā krusta pirmās palīdzības un ārkārtējo situāciju programmas koordinators Lauris Mainieks un arī pirmās palīdzības pasniedzējs Roberts Puriņš. Teiksim, vispirms noteikti labrīt Jurim Zvirbulim. Labrīt. Sarunas sadaļa ar jums pārie, kungi pievienosies pēc brīža. Es saprotu, ka negadījumu pieaugums un tieši skrējriteņu problemātika ir pamatā tam, ka mēs esam sākuši runāt par to, ka bieži vien tā pirmā palīdzība uz vietas ir jāsniedz, jo diezgan daudz tomēr negadījumu. Jā, negadījumu diezgan daudz, un šīs te akcijas, zini, kā palīdzēt, ir mērķis veicināt iedzīvotāju zināšanu par to, kā pareizi sniegt pirmo palīdzību ceļa satiksmes negadījumu laikā. Un arī, teiksim, šodienas mūsu uzstāšanās tādā sižetiņā arī parādīja ceļa satiksmes negadījumus ar mašīnām, bet ir vesela virkne, apmēram 10% ceļa satiksmes negadījumi, kur ir iesaistīti mazaizsargātie dalībnieki, gājēji, riteņbraucēji, elektrisko skrējriteņu vadītāji, ja, kas ir, teiksim, jaunums pēdējos gados. Un cietušie šajos negadījumus tikai šogad vieni pāri pa 1000 cilvēki. Un īpaši satraucoša ir tātad šī te līkme augošā ar elektrisko skrējriteņu vadītāju iesaisti, ja, kuri pieaugums salīdzinot ar pagājušo gadu pār par 240%. Tāpēc mēs tieši gribējam akcentēt šos te ceļa satiksmes negadījumus, kur ir iesaistīti mazaizsargātie dalībnieki, vērsties pret viņiem, bet protams šīs te iemaņas ir domātas visiem iedzīvotājiem, ja, un pielietojam jebkuros negadījumos, kuri var notikt. Jā. Sakiet, lūdzu, ir zināmi tiešām arī tāda reāla gadījuma, ka tāpēc, ka nav bijis blakus neviens, kurš māk sniegt pirmo palīdzību un to izdara, iespējas cilvēka dzīvība ir zaudēta. Es pieļauju, ka noteikti tādi gadījumi ir bijuši, notikuši, un viņi diemžēl arī notiek, tāpēc, kad tā vispārējā izglītības, teiksim, informācijas līmenis sabiedrībā mūsuprāt vēl ir stipri nepietiekoši, tāpēc mēs arī rīkojam šo te akciju, jo ja transporta līdzekļu vadītāji, lai dabūtu vadītāju apliecību, iziet šos te obligātos kursus, ja, tad tomēr nedz riteņbraucēji, nedz elektroskrētiņu vadītāji, ne arī kājiem gājēji, ja, kur arī skaitās satiksmes dalībnieki, viņiem nav obligāti jāaiziet, un tas ir atkarīgs tīri no cilvēka tātad iekšējām īpašībām un vēlmēm. To noteikti varētu vienkārši skolā mācīt. Nu jā, arī skolā, protams, tas būtu pareizi mācīt, jā, un atgādināt, un arī pat, ja jūs esat izgājuši vienreiz šos te kursu, tas vienalga vajag pēc kāda laika atgādināt, atcerēties, jo situācija mainās, pētījumi mainās, un ir jaunumi šajās te jomā arī palīdzības sniegšanā. Acīm redzot, šajā brīdī mēs iesaistīsim arī vīrus no Sarkanā krusta, lai noskaidrotu precīzāk par to, kāda ir situācija ar pirmās palīdzības sniegšanu. Tātad vēlreiz saku labrīt, vīri. Labrīt. Atgādināšu Lauris Mainieks un Roberts Puriņš šeit pie mums. Kā vispār ir ar pirmās palīdzības sniegšanu? Varbūt tiešām īsos vārdos Jūris Zvirbuļs teikto papildinot, vai tās iemaņas tiešām tiek ļoti švaki pašlaik uzturētas Latvijā un sniegtas? Gribētu teikt, ka tā situācija ir ļoti dažāda, jo, kā jau tika minēts, tas ir ļoti atkarīgs no katra cilvēka individuālās motivācijas. Un, protams, arī nu, vienreiz dzīvē noklausoties šos kursus, tas ir stipri par maz, ar visām zināšanām tieši tāpat ar pirmo palīdzību. Pēc laika tas aizmirstās un zināšanas ir nepieciešams atjaunot. Bet tas atsvaidzināšanas mehānisms, viņš tad tieši tās nav izveidots? Vai? Diemžēl šobrīd valstī jā, mums nav noteikumi, kas noteiktu, ka kursi būtu jāiet atkārtot lielākajā daļā arī autovadītāju. Tas ir vienreizais pasākums, kursi tiek nokārtoti. Un pēc desmitiem gadu paiet. Jā, un pēc pieciem gadiem, kad it kā apliecībā ir beidzies derīguma termiņš, tāpatām šie kursi atkārtoti vairs netiek ieti. Kā konkrēti mēs šodien noteikti to arī palūkosimies, bet tas jautājums, vai tā pirmā palīdzības sniegšana pēc būtības šodien ir tiešām tāda pati kā pirms, nu, gadiem 20-30, vai tajā nekas nemainās?
Vai tomēr varbūt mobilās tehnoloģijas GPS koordinātas mēs varam citādāk algoritmiski reaģēt notikuma vietā un varbūt lielāku labumu dot nekā paši tur ģīpstot, skatoties uz tā mainu? Ja. Protams, ka mainās. Pirmā palīdzība kļūst tikai vienkāršāka un vienkāršāka. Un kā jūs arī minējāt, tad mobilās tehnoloģijas arī mūsdienās palīdzības sniegšanu krietni atvieglo. Piemēram, sazvanīt neatliekamās medicīniskās palīdzības dienestu mūsdienās ir daudz reālāk, kad kabatā katram ir mobilais telefons nekā varbūt gadus 30 atpakaļ. Turklāt zvanot NMPD, dispečeri mēs vienmēr arī saņemsim profesionālu padomu pretīm, pat ja tās zināšanas ir piemiršušās vai kaut ko īsti nezinām tajā brīdī, kā reaģēt. Nu, varbūt tagad ar padomiem arī mēs varētu turpināt ar jūsu iesaisti. Nedaudz uz ekrāna arī redzam fonā tās pamatlietas, kas ir bez šobām tūlītajie pasākumi, pie kā tūlīt ķersimies un palīdzības izsaukšanu, ko nedrīkst aizmirst paralēli jā, izdarīt. Jā, protams, jā. Robert, apgulies, lūdzu. Tad ar ko mēs sākam? Tad iedomājamies situāciju, ka mēs tiešām, ja runājam par ceļu satiksmi, vismazāk aizsargātie ceļu satiksmes dalībniekā tika minēts gājēji, riteņbraucēji, varbūt elektroskreidriteņu vadītāji. Nu, pieņemsim, ka tas negadījums ir noticis un tas cilvēks mums guļ zemē. Pirmais, ko noteikti vajadzētu atcerēties, ka tuvojoties tā nelaimes gadījuma vietai, ir jānovērtē tās draudošās briesmas. Ir jāpadomā arī par savu drošību. Ja cietušais guļ ceļa vidū, nu gluži tā vienkārši viņam skriet klāt uz ielas man nevajadzētu. Ir jāmēģina tomēr novērtēt kādas briesmas draud. Nodrošināt drošu vidi, varbūt varētu, ja tā ir iesaistīts ar automašīnas, ieslēgt avārijas gaismas, varbūt uzvilkt muguru atstarojošo vesti, pabrīdināt citus ceļa satiksmes dalībniekus. Padomāt arī par sevi. Tātad, respektīvi, domāt arī par savu drošību. Mm. Pie tojoties cietušajiem, protams, mēs uzreiz novērtējam viņu stāvokli, un viena no lietām, ko mēs uzreiz izdarām, mēs pārbaudām, vai cietušais ir vai nav pie samaņas. Vienkārši ar viņu skaļi runājot un papurinot pie pleca. Ev, vai tu mani dzirdi, kas ir noticis? Un šeit tātad ir divi iespējami scenāriji. Ja cilvēks ir pie samaņas, tad labākais, ko darīt šajos te ceļa satiksmes negadījumos, ir patiesībā nedarīt neko. Jo pastāv iespējamība par diezgan smagām un nopietnām traumām, ko mēs uzreiz nespējam novērtēt. Mm. Mēs ar to cilvēku runājam, mēs viņu mierinam, paliekam pie viņa tik ilgi līdz ierodas neatliekamās medicīniskās palīdzības dienas. Vai tam nevajag arī kaut kādu druscīt psiholoģisku, bišķīt biezāku slāni, palikt pie cilvēka, kurš iespējams ir, nezinu, asinīs, iespējams ir ar acīm redzamu traumu, situāciju, ko tu apzinies kā pietiekami ārkārtēju, mierināt? Jā, protams, ka tas uzdevums šķiet pietiekami grūts, bet no otras puses iedomājoties, nu, nebūsim jau mēs arī tik vienaldzīgi, ka mēs pagriezīsimies un aiziesim prom un atstāsim cilvēku guļam vienkārši zemē. Tā noteikti kā, mēs nepriecātos, ja mums šādi jā, paietu garām. Tieši tā, un iespējams mums tas cilvēks varbūt arī ir pazīstams cilvēks, ko mēs esam ikdienā arī satikuši, situācijas daudz un dažādas. Un protams, ka šis ir tas brīdis, kad arī ir jāizsauc neatliekamās medicīniskās palīdzības dienestu pa telefonu 113, jānorāda trīs ļoti svarīgas lietas. Kur nelaimes gadījums ir noticis, kas ir noticis un cik daudz cilvēku ir cietuši. Un, protams, arī mēs pretīm, kā jau es iepriekš minēju, saņemsim šo te profesionāļu padomu, kā mums rīkoties, ja nu gadījumā paši esam apjukuši vai kaut kas no palīdzības sniegšanas ir piemirsies. Iespējams palikt uz klausulas, uz trubiņas. Tieši tā, arī dispečers jums var dot šo te vērtīgo padomu. Nu, un otra tā situācija, protams, ir tāda, ka mēs ar to cilvēku skaļu uzrunājam, mēs viņu pakratam pie pleca, un diemžēl tās reakcijas nav. Cilvēks mums ir bezsamaņā. Un šis jau ir dzīvībai bīstams stāvoklis, un kaut kas mums pašiem noteikti ir jādara. Atstājot cietušo guļot uz muguras, visa muskultūra ir atslābinājusies, tai skaitā cietušā mēle, un faktiski šajā brīdī tas cietušais cilvēks nespēja elpot. Tātad, ko mēs izdarām? Mēs uzliekam vienu roku cietušajam uz pieres, divus pirkstus pie apakšžokļa, galvu kārtīgi atgāžam atpakaļ, apakšžokli burtiski pavalkam uz augšu, ar īkšķu mazliet pavaram muti vaļā, un cītīgi šādā te veidā mēs novērtējam, vai cietušajam ir elpošana. Elpošanu var sadzirdēt, elpošanu var sajust, elpošanu arī var ieraudzīt, skatoties krūšu kurju virzienā. Un šai elpošanas novērtēšanai mēs veltam 10 sekundes laika. Un tajās 10 sekundēs šajā gadījumā es esmu sapratis, ka tas cietušais man elpo, viņu nepieciešams nolikt stabilajā sānu pozā. Jā, stabilā sānu poza, tas noteikti ir ārkārtīgi daudz dzirdēts, bet dažiem dzirdēts tiešām tas ir palicis līmenī dzirdēts. Jā. Dzirdēts noteikti, ka ir. Kāds noteikti kursās to ir arī darījis, bet, protams, ka visticamāk tas ir arī aizmirsies. Un tāpēc mēs šodien arī parādīsim, kā tad mēs to varam izdarīt. Jā, tad mēģinām tad dinamiski iziet cauri pārlietām. Pirmais, ar ko mēs sākam, vienmēr sākam ar tuvāko roku. Nav svarīgi labā vai kreisā, tuvāko roku ceļam uz augšu, liekam uz zemes, elkons ir salīgts 90 grādu leņķī. Otru roku liekam klāt cietušajam pie vaiga, turam to roku, roka smaga, viņa kritīs atpakaļ, un tālāko kāju saliekam celī. Saliecot kāju celī, tas celis mums ir kā svira,
Uzspiežam uz ceļa virsū un ļoti viegli varam pavelt uz sāniem. Cietušajam roka paliek zem vaigā pakšā, galvu atgāžam atpakaļ, paveram vaļā muti un arī šo te kāju sakārtojam 90 grādu leņķi. Tagad tas cietušais cilvēks mums var elpot, mēs joprojām paliekam pie viņa un atkārto tik pēc pāris minūtēm, paklausamies, vai elpošana turpinās. Elpošanas tātad noteikšana pirmais galvenais moments, vai kaut kas saistībā arī ar kaut kādām tām elpināšanām un tā lietām, vai tas jau drusku pasaržīja, teiksim, priekš pirmās palīdzības? Nē, tā, protams, arī pirmā palīdzība. Šajā gadījumā mēs tikai apskatījām situāciju, kad cietušais mums ir bezsamaņā, bet elpošana viņam ir saglabāta. Un šādā veidā mēs, protams, pie viņa paliekam, kopā ar cietušo sagaidām netiekamās medicīniskās palīdzības dienesta brigādi, un, ja iespējams, tad viņu noteikti vajadzētu arī apsakt. Es pieļauju, ka šis tiešām ir jautājums, kam nevelti tiek arī veltīta liela daļa kursu, zināšanu apgūvē padziļināti, un arī tam tiks veltīta šī akcija, lai mēs detaļās to visu apskatītu, šeit būtu noteikti vajadzīgs vairāk laiks, nekā mums ēters atļauj, bet paldies par to galveno, un, protams, atceramies dispečeris neatliekamā medicīniskā palīdzība, izsaukšana, vietas paziņošana, cietušo skaita nosaukšana. Cietušā smaguma pakāpes iespējams aprakstīšana. Jā, jā, tieši tā. Kur noticis, kas noticis un cik cietuši? Un tad savu iespēju robežās sniedzot pašu pirmos obligātos soļus.